Labi, labrīt, godīgi, kolēģi. Tā, tiek piedāvāt sešdienas kārtības jautājumu nodaļa piedāvā lūdzu. Kādas domas, kungs? Nav iebildu, ne? Nav iebildu, labi. Pirmais pār figurālās puķu skulptūras puķu gotiņa ziemas vizuālo noformējumu. Mēs jau te iepriekš skatījāmies, nonāktu pēc nedēļas, skatāmies atkārtot. Tā, kā mēs mācīs? Mēs domājam par tiem pakiem cilvēkiem, faktiski pilsētas galvenam māksliniekam un arī idejas autoram. Tā mēs vienojamies, faktiski laiki ir mazāk. Mēs zētu izvēlēties kādu no variantiem. Jā, tad kam pirmajam? Jā. Rīķis, jā. Arhitektūras un pilsētbūvniecības nodaļa ir nedēļas laikā pastrādājusi kopā ar Stijā Ziedu dizains un izstrādājusi variantu atbilstoši izteiktajiem ieteikumiem un viedokļiem. Tagad došu vārdu Stijā Ziedu dizains un autors arī izstāstīs to pamatību, pie kā mēs strādājam. Jā, labi, lūdzu, cik vajag laiku? Maksimums 10. Jā, labi, lūdzu. Tā, šodien es piedāvāju ziedu gotiņu, ietīt dabīgā materiālā kokosu saunu pamatiem. Tas ir materiāls, ko izmanto apstādījumos no gāzēm. Platums viņam tam materiālam ir 2,40 un es domāju, ka būs diezgan labi viņu tieši gan ietīt, gan arī, teiksim, nu, kā saku, noglāt šo te gotiņu, jo materiāls ļoti labi arī griežās. Tad nākošais ir, pirmam kārtam tas ir brūnā krāsā, tas ir vairāk tā kā dabīgs un arī gotiņā atbilstošs. Bet saku, protams, gotiņu pirmais variants ir, abos variantos ir šo te kokos izmantot. Pirmajā ir, kad ir spuldzīšu virtenis, varbūt vienkrāsājums un varbūt arī daudz krāsājums. Man vēl ienāca šorīt no rīta arī tā doma, ka pa vidu varētu tomēr veidot tādu ziedu segu no filca ziediņiem, bet tikai pa vidu dažādās krāsās. Tas būtu tas pirmais variants un otrs variants. Otrs variants arī paliek tas pats kokos, bet, teiksim, dīrolaita, teiksim, lampu virterēm veidot ziedu motīvus, kaut kas līdzīgs tā kā lielajā laukumā, teiksim, zodiega ziedus uz jaunogā. Bet tur ir būtu vajadzīgs metināt, teiksim, kaut kādu mežģīnu ziedu pamatu un tad ir, teiksim, tāds dīrolaitas virterēs. Tie būtu tie divi varianti. Jā, bet man lūdus jūs detalizētāk pastāstāt gan par pirmo variantu. Jā. Ja virtenis, tad cik virtenis, cik tas maksā un tālēmies? Nu, tātad vidū ir domāts... Arī tehnisko pusi mazliet. Tātad domāts ir likt siet veida virtenis, lampiņu virtenis. Mēs esam izrēķinājuši, tas būtu kaut kāds 11, 12 šos tīklus, kas ir 3x3, jo viņi, teiksim, atklājoties, ja tas nav tāpēc taisnība darbā, viņi, teiksim, vairāk jāņem. Kājas un galvu, tad būtu parastām virtenēm, teiksim, notīts. Es neesmu tagad izrēķinājusi, cik tas ir, man atbrīd. Bet tā doma ir, teiksim, ar elektrītiem, tur sazinoties, man vienkārši notika kāds 11 virtenes, kas ietveido lampi virtenes viducī, un pēc tam ap kājām atsevišķas virtenes. Par krāsu jūs neko nepateicāt? Krāsa ir tagad vai nu viņa būs tikai vienā krāsā, vai arī var, protams, miksēt, var, ja tīpa ir gan zaļa, gan sarkana. Ne, jūs piedāvājat savu variantu, jūs nesakat vai nu skaidrs, ka var tu dažādi. Nu, es viņu, jebkurā gadījumā piedāvāju, jo mēs tagad mums ir līdz ziemai tā kā jau... Nu, man patīk labāk šis variants. Kāds tas ir? Tas ir atvešana dzeltenam lampiņam. Vienkrāsēnam dzeltenam. Jā, un likt to vēl to sedziņu virsū ar ziedu motīviem, kas ir akcents. Nu, to es tikai tagad no rīta izdomāju. Ar kuri uz ziedu motīvi? Tas ir tā kā iepriekšējos variantus. Līdz kopā būs divas variants, jā? Nē, tur tās ziediņi bija pa visu gotiņu, ne? Bet šeit tieši tāds saļu veidot un likt pa vidu. Jā, tu esi nesapratu, jūs pārvēlēks, ar? Tas nav viens amats. Tieši pa vidu, teiksim, tā kā pārklāt ar ziedu saļu. Nu, tie ir klāt parādīt, kur uzīmē ziedu saļu.
vizualizācija. Nu, to es no rīta izdomāju. Iepriekšējā, teiksim, kur tās filmas ziedi, un no tiem veidot ziedu sēdu. Teiksim, ar šiem ziediņiem, ar šiem ziediņiem, teiksim, izklāt pa visu otiņu, bet tādā veidā veidot tikai pa vidu, kā ziedu sevu pārklāt pāri. Un ziedus varētu veidot arī krāsājumus, jā, teiksim, lielāks maziņu, mazāks, jā, bet, teiksim, akcents tāpēc sēdu būtu pāri vēl. Jo... Pāri tas uz muguras varbūt vajag parādīt, jo nu, tieši tā... kur, lai mēs saprastu, kurā vietā tas ir pa vidu. Tas ir šādi te. Un vienlaidu vienu pie otras vai vienu? Nē, viņi būtu rastāti, viņi būtu rastāti. Detalizētāk, no kāda materiāla, krāsainas vai, vai izgaismots? Nu, nu runājiet, izvēst, lai mēs varam spriest. Materiāls būtu filtrs, kas ir pārbaudīts materiāls, filtrs, dažādās krāsās, tad būtu dzeltnes, sarkans, zaļa ziediņi, savā starpā savienot ar metālu tādām, tādām ripiņām, lai būtu, teiksim, gaisa atstāri. Lai nebūtu tas ziedis viens pie otra cieši, lai tās gaismiņas spīdēt cauri, bet būtu kaut kādu atstatīt. Tas arī būtu izgaismots? Nē, ziedi nebūtu izgaismots. Tāpēc ir šīs te atstatīts, vai? Jo februārs, marta mēnesis, tomēr tad prasās kaut kas košums, un lai tas gotiņi nezaudētu šo košumu, tas variants bija arī, ko ziedis savilikt virsū. Bet var arī vēl. Nu, un kā tad ar to otru variantu, tad tas netiek piedāvāts? Otrs arī piedāvāts, tā arī šādi. Man, protams, patīk tas pirmais variants. Ja šeit būtu jāstrādā arī metinātājiem, un būtu jāmetina tas pamāk kā, kas ipšus, ko teiksim, izvirta. Izvirta šos tiem divalētās plāku virtenes. Viss? Jā. Labi, paldies. Lūdzu, kolēģi, kad jautājumu, ja arī jūs varat kaut ko piebilst? Tas ir kolēdzības nodeļa. Arī piebīt autovieta pirmā variāta, jo, teiksim, tā arī tiek atrisināta forma. Pārši, uzdeisam to. Ņemot vairā to, ka ir samērā ātrā laika periodā ir jārealizē šis noformējums, tad tomēr, kad šis variants arī būtu, teiksim, nu, neaizņemtu tik daudz laika, kā otrajā vairā kaut kur būtu jāmitina papildus darbi jāmiet. Visi, paldies. Andri, ko tu gribi? No tehniskās puses no jau jāraudzīt. No tehniskās puses tā, jā. Itālija ir led tagadā kvadrāti, 3x3 metri, led lampiņas mazās iepšanas, tad tāds pasūtot un tāds stiprinot virsku visu korpusu, var notikt tehniskas izdarāms. Lampiņas ir aizrunātas, tā kā viņas ir dīdamēt, viņam mērķi, tad jums divmēr laika lampiņas ir šeit. Cik liela atstarpes? Sokņi ir 10 cm. Viņas ir, tātad, viņas ir geometriskas, tad viņas ir haotiskas. Nē, nē, kvadrāts, pilnīgs tāds jau būtas, bet precīgi. Jā, bet tad jau nebūs tā kā te ir haotisks. Tur jau tā starpība, te ir haotisks. Tu runā par geometrisku, jūs saprotat? Jūs saprotat, tā ir liela atšķirība. Tad vajag arī vizualizēt tā, kā tā kā būs, nevis tā kā ienāk prātā. Viņš dabā, viņš ir teiksim, tā taisnās līnijās, viņš pēc dabā, ka tīk viņam viņš tās ir tās kūkumājas, viņš arī dabā tā neizskatīsies arī. Te gūrni, piemēram, tur esināk paliek galvu pie pleciem, tie vāk paliek. Bet tomēr tās līnijas tomēr pamats saglabāsies, nesaglabāsies, tu viņu teici? Kaut kur pārklājumi aizies, jo tas ir rūcis, vajadzies, ka līdzi jau kaut kur sāks pie kāju, to kāju muskuļiem, ka tīk kaut kur apkārt viņam reiz aiziet. Nē, nē, nu galvenais jau, kas redzam šī visu, nu, kājas jau mazāk, teiksim, tā kā tagad rādīs no sākuma, tad jau tur būs geometrisks skaidrs. Mugur, ko nosacīt arī regulāri, jā. Regulāri, jā. Nosacīt regulāri, jā. Nu, tas, jo tas ir cits kaut kas. Atšķirība. Nu, liela, pēc manām domām liela. Un tad iznāks, ka vienā vietā viņa būs geometriska, citā viņa nebūs geometriska. Tur, ko tu teici, kur pīs un pārīs. Nu, nosacīt geometriju kaut kādā, nebūs tā kā tā. Redzot, ja vienā vietā geometrija, te viņš tad viņš beidzas. Sāks nākošais, tad viņš kā, viņš liks tieši pretī, vērtī, vai liks kā pagadās. Būs nu kā tapetī uz līmeni, ja? Nu, jūs jau cenšaties uz salikrot. Uzlikt uz
Jūs izņēmu ārlietējās Kolēģi, paklausīs līdz galam. Jo ticam, ka pa mugu lietas elektrības kabels iesa, ko viens slēgsies, viss klātas, tur jau jārietin, ka kabels kaut kur atvieslēs elektrības visi viņi. Nu jā. Tad kaut kur no mugu viņi sāks likt, teiksim, no tās maģistrālas elektrības. Nu? Bet tas īsti... Bet muguru neredzīs tā, no... Braucēja no gājies kā. Viņš runā par kabeli. Viņš tomēr ir augstāk. Nē, to, ko jūs sakiet, kur uz muguras viņam būs regulārs šis raksts. Nē, uz muguras, uz sāniem. Es runāju tikai par sāniem. Protams, ka mēs viens nelidojam un muguru. Es gan švaki redzēju tur, jo viņai ir augstums tur 3 metri. Bet sāni nav. Viņi ir regulārs uz dabas. Uztaisiet vizualizāciju, ka kāda viņa būs. Viņa tā. Viņa nav sadaram, ka viņa šī tāda nebūs. Viņa nav plakta. Nē, nu tāda viņa nebūs. Tā viņa... Bet tad kāda viņa būs? To jau nevar iedomāt. Jo mēs lemsim par šo variantu, to faktiski būs kāds cits variants. Man, tā ir? Nu šitāds viņš nebūs. Nu, tās viņa precības nebūt. Tur ir liels attālums, es domāju, kas līnijas neizjūtīs dabā. Mēs neredzēs. Mēs pozicās līnijas. Varbūt, ja jūs parakstaties, ka būs tā, nu labi, nu tad viss kārt, bet ja nebūs tā, pārtaisīsim. A kā būs? Bet es no ziņā nav. Okay. Mēs iztērēsim naudu, ja? Es nezinu, cik daudz, cik visi mēs maksās. Tas dienas 3000 man 75 lapu, mēs ieņemam mēram 23 tūkstoši vai? Tas cik kopā? Ne, 3000 bet kvadrāti. Pusotru tūkstošu? Pusotru tūkstošu, mēram, kas materiāls pats ir, jā. Nu, iztērēsim pusotru tūkstošu, un pēc tam konstatēs, ka tas nav tas un neder, ko mēs darīsim. Es no ziņotājas sapratu, ka kad viņi pārklāj vairākās, ka viņi nav tā, ka vienu, otru, viņi jau ziņoja, ka liek vienu virs otru, ja liek vienu virs otru, tad tās rūdas pārklājas. Un tā es sapratu no ziņotājas. Labi, biežāk vai jā. Tā mēs, tā, ka prezentu mēs... Tad atzvoju, ka vajadzētu bišķi vairāk, jo virs mēs 120 kvadrātu kovi apmēram, ka mēs arī reikam, ka lampiņas vajadzētu ņemt apmēram, lai nosaikt ar 200 kvadrātu. Un tā viņš būtu nosacīt pārklājumi bišķi. Cik tur attāls? Tā ir standartā, cik tur ir? Viņa ir tās solis 10 cm. 10 cm pārklājumi, tas jau ļoti reti, tas ir ļoti liels attāls. Mazās, zvaigžņam tā, kas tā teikt, tas pasākums. Nu, tas tās, Tāpēc viņš neredzēs, tāpēc attālumu, kas skatās, viņš vajadzētu normāli. Nē, ja viņu klāja visu savādāk, tad jau viņu, protams, ņems zūtas ģeometrija. Un mēs, ka ģeometrija vienā vietā viņa būs, otrā nebūs, tas ir slikts stāsts. Tādā veidā tu domā, ka varētu to tikt galā? Es domāju, ka varētu. Mēs teikums parunētas ar tiem, kas liek, tu vēl ir, tiem vēl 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 Tā. Un caur dienmeti deg? Jā. Jauda tur ir? Mēs šodien jau tur kādēl pasīt, ka pirvot nekādēl, tur no uksupoja, ka jāpienas kādās jau mājā. Mēs negaidījām, mēs vakar uztaisījām skēmu, vakar kādām satļāju izdevām atļāvību faktiski. Šitas te, jā? Jā, tur realizēja faktiski caur veselko caurumu, zem lielā prospektu, mums jāizvēl kādās, lai jāuzmanāt. Jā, viņš, arī tas kādās nodarēs ir citā. Jā, jā. Jā, un tad tās puķis būtu raibas, jā? Jā, raibas un pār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 
Man šī ļoti patīk. Gribu jau pašā sākumā klausoties ziņojumu, man bija jau prātā piebilde, kad ir ļoti blīvi jāliek šīs lampiņas. Nu, ko tu saproti blīvi? Tā? Tas ir cieši, 10 centimetri uz 10 ir daudz un daudz par maz. Viens... Bet cik tas būtu? Nu, tas ir dubultā faktiski. Vismaz? Jā, viņš ir dubultā, un tad, kad viņš jaucās, nu, es nekas, ka viņš kaut kur būtu tuvāk, kaut kur tālāk, tas viss būtu labi. Bet man, godīgi sakot, šī ziedu sēda neizraisa pārliecību, ka viņai būtu jābūt. Jo tās puķis, tās filca puķis, kā jau Alvis uzdeva jautājumu, vai viņas būs izgaismotas, viņas nebūs izgaismotas, un tagad faktiski mums ir pārsvarā tumšais laiks, un mēs tagad redzēsim gotiņu, kurai ir spīdīgs priekšgals un spīdīgs pakaļgals, un vidū būs skrīpa. Man viņa nepārliecina. Kas nosīs? Vai tu mēs lomu neizgaismot, mēs tagad izgaismot? Nē, viņa izgaismot no ārpus, no prožektora. Jā. Bet man tā ziedu sēdu nepārliecina. Es baidos, ka mēs varam zaudēt arī tās gotiņas tādu elegantas. Tad tu domā, ka nevajag? Nu, manuprāt, nevajag. Cita lieta būtu, ja mēs viņu neizgaismotu, nu, ar lampiņām, jā? Un, teiksim, viņai būtu tikai šis kaut kāds pārsegums, nu, tur, teiksim, atras un mute, nu, kaut kas tāds, jā? Un tad šī sēdu. Tā es tam piekristu, bet šī gadījumā man liekas, ka viņi pārāuz to gaismas efektu. Pat arī tad, ja viņi būs krāsēni, ja viņi, teiksim, ir likt kopās puķis no lampiņām un puķis un tā gaišo, viņš atkal sajūks, nebūs saprotams, ko mēs esam īsti gribējuši. Tā būs pa daudz, ja tad vienkārši būs galīgs kaus. Protams, ja es esmu vienīgā, kas iebilst pret šo puķu sēmu, tad es pārdāvjos vairāk, bet man tā īsti nepārliecina, jo tās puķis ir, viņas ir diezgan robustas tās filtras puķis, un viņas tā īsti nelocās, un viņas ir tāds nedzīves, un man kaut kā nepārliecina. A cik, kas tur pa pamatu vajadzīgs, lai šitās te uzlikt? Nu, man doma kā, varbūt kaut kā nomakatīt. Daigra, varbūt nomakatīties, nu, reāli. Un tad redzēt, der nebēl. Vārtāk? Jo ar tām lampiņām, nu, ka lampiņām, nu, šito variantu. Tikai, ka visa būs spīdīta, tā nevarētu uztaisīt. Kā, kad visa... Līdz kā saliek šitos divus variantus kopā? Viņš pazudīs. Pazudīs, jā? Tas tur nebūs. Tad ir vienkārši, tad labāk liek trējus lampiņas, viņam nekas... Viņš pazudīs, viņš nedzīvos tā. Tas gaišais, dzeltenīgais, nu, tas zeltais, siltais, baltais izgaismojums noēdīs to krāsēnu, un tur tikai tāds kaus sanās. Bet patiesībā jāatcerās tas, ka mums būs tās esošās apaļās puķidotas, kas ir apakšā, tās būs ar krāsēnu. Nu, kamēr nebūs sniegs? Tas pats par sevi, tieši to es gribēju teikt, tas pats par sevi. Nu, jā, un tur viss uz sniegs liekusīs, jā? Nu, jo pagājušo gadu mēs jau redzējām, ka ļoti lielu laiku uz gotiņai virsū šīs sniegs cepuri. Nu, tad tā sniegs cepuri uz tām filtrs turēsies ļoti labi, tas filtrs viņu, nu, pievilks to sniegu, viņš piesalst arī, nu, kā jau samitrenoties. Un man liekas, ka, un ja lampiņa pat kā tāda, viņš bija arī cauri sniegam, un viņš vienmērīgi no pūsa. Bet es varu, ka autori ir liekas, ka kaut kas pietrūkst, lai viņi tāpēc piedāvā ar kaut kur. Es gribu būt darīt var tā, ka to sēdu varbūt tās uz pavasaru var uztaisīt, jā, tad, kad tās lampiņas varbūt tās... Tad ir gaišāks laiks, jā. Jā, teiksim, februārs, mārts, aprils, uz tiem mēnešiem uztaisīt to sēdu, lai... Bet, nu, bet cik tipiski, teik, ko viņi tā sēdu, lai viņi vajadzītu? Ziemēr liek sēdu. Un tur tā lieta ir, jā. Nav zirgs. Nav zirgs. Nav. Jā. Man liekas, ka... Ai, Raimas, tās lampiņas, tāds variants. Arī varētu būt, bet man tikai liekas, ka nevajag jaukt lampiņas ar sērpas. Man personīgi labāk patīk ar baltu, bet es neiebilst arī pret Raimu, ja? Viņi visi būs vienādi un tādi priecīgi, ja? Man tā sēk tiešām. Tad tu parīmē. Tad tu tavu domu, ka viss tāds dzeltenās lampiņas... Blīvums, atāms ar lampiņām ir mazāks kā tie 5 centimetri, ja tu dubultā,
un neko neliku su rijom koju se. Ja? Kolegi? Pripitam. Ja? Ja. Vam uspješ, tajem za me treći su dali. Kada bus gatav se? No to me je svakom zavisno, za pokos ja vam za zlompi i dio ne zavisno. Do doktor Begam rekao? Ja. Uvajte, ja. Lati, hvala gdje si vam sviđen, da imam kao jedan jedan pavljiv. Hvala gdje si vam zrezečno si. I tka vijem kaže, lijete izraz, nima znao gdje. Da, to zbio. Ta, par Lati i svao se radio delovizni sens, imra se uz izvej 90 pilseta. Tad atcera mes arī tikko mes skatījām, un jautājums tika uzstādīts, uz kur nebija uzreiz atbilde, kad ja Latvijas rādio un televīzijas centram vajadzētu būvēt šādu veidu gaismas kabeļu kā publisko infrastruktūru uz viņu to torni un pēc tam no Rīgas puses un pēc tam no torņa uz Kuldīgas puses, protams, ka pašvaldība tādā gadījumā nu, arī varētu neobligāti, nu tā teikt, pa lineālu atļaut viņiem būvēt, bet liktu būvēt pa kaut kādu trasi, kas ņem vērā kaut kāds vajadzības, nu teiksim, tur būtu kaut kāds attālums, nu nezinu, pieņemsim 10 km, ja, kas maksātu kaut kādu summu, nu pieņemsim tur pusmiljonu, lūk, un ja tagad viņi izmanto to vai citu infrastruktūru, kas ir pašvaldības infrastruktūra, un viņiem jāpēc jābūvē nevis 10 km manā piemērā, bet gan piemēram 5 km, tad viņi šo starpību, tad 10-5 un nosacīti un pusi no 500 tūkstoši ir 250 tūkstoši, ka viņi izbūvē nu, tur, kur pašvaldība uzskata pa vajadzību. Un līdz ar to, it kā tās investīcija apjoms ir tāds pats, kā būtu bijis, ja mēs nebūtu pašvaldības naudu izbūvējuši tādu infrastruktūru. Nu, tagad vajadzētu tādā šo bilanci pastīties, kas mums tur sanāk, vai tāds uzstādījums ir, vai tāds jautājums ir pamatots vai nepamatots. Kas ar... Tas ir laikums. Tas ir skēmas arī plāk, bija materiāli, vai arī faktiski skēma. Tas no posmiem stāstīt. Pirmais posms ir no Kuldīgas televīzijas torni Ģertrūcielā, un pēc tam Kuldīgas virzēts. Kā mēs iepriekšējā komisijā jau runājām, faktiski ir sagatavotas divas tās opcijas. Pirma opcija, kā priekšējais teica, patiesībā ir tāda, jā, vai tāda nebūtu, ja mums infrastruktūra nebūtu, un visi TV televīzijas un radio centrs vēlētos sasniegt no pilsētas administratīvās robežas torni. Tad, visticamāk būtu kāds te kabeļu trasējums, tas ir skēmā dzeltenais, tas ir Kurzemes iela, mazāk Kurzemes iela, pusnes dambis, antarhitēts sojums, par sarkanu būtu ar dambi, aini iela, jātrauc iela, tornis. Ziņojumā... Atsaka, bet ja tu man būtu jautājis, kā būtu, tad es tavu variantu noteikti, ja kā. Nodaļas vadītājs nekādā gadījumā nepiedāvātu. Es piedāvātu, es tev tagad stāstu. Tad es piedāvātu šādu. Bet jāmotivēt, protams, arī. Motivēt vienkārši, un nebūs patērēt arī. Tie pakalpojumi nesniegt. Tad mēs ietu šeit, pa šeit, pa šeit, pa šeit, pa šeit, pa šeit, un šeit, pa šeit, pa šeit. Apmēram tā. Mēs man jāpiedāvā viņiem pavis taisnāko, neko nerisno no pilsētas infrastruktūra. Jā. Protams, jā. Ja es būtu Latvijas rādio televīzijas centrs, nu, protams, es tev teiktu, jā, Māri, paldies, visi baigi labi. Vislētākais, viss efektīvākais variants. Tad, cik mēs nekā pārstām te pilsētu, un tad mēs strīdētos ar rādio un televīzijas centru, un tad cik tad cilpas mēs tur liktu par to pilsētu. Ne? Bet tā uzreiz piedāvāt pa taisno, nu, es domāju, ka tas nav.
varbūt ļausim noziņot priekš sevi. Un tad mēs redzēsim to bilanci, kā pašlaik uzņēmu. Ne, vienkārši pie mana varianta tā bilance būs vismaz divas, trīs reizes lielāk. Tas, ko jūs sakiet, kāds ir pilsētas vajadzības, to jau mēs šais pārunās esam iestrādājuši. Mēs nebijām varbūt aprēķinājuši to, kur ir mūsu aktuālās vajadzības, mēs esam iestrādājuši. Un tas ir tajā piedāvājumā, ko mēs ar viņiem esam pārunājuši. Un mutiski vienojušies šobrīd. Jā. Un cik manā variantā ir kilometri? Un cik tavā variantā? Nu, jūs variantas neesmu veikinājis, neesmu pateikt, jo es teiktu nalūt. Jā. Nu, un cik tavs variants ir garš? Jā, kā viņi gadījumā patiesībā dzeltenais mākslis kopējais garums ir 6 kilometri. 6 kilometri un tās aplēses no izmaksu viedokļa. Viņam vairāk tikai kanalizācijas izbūves, kā viņi būs bez akām. Es redzēju 54 punktā, aptuveni 250 tūkstoši. Nu, palielums. Samtības nesauc, bet aptuveni 250 tūkstoši klāt. Gadījumā, faktiski jau, ko Vidoļa kungs teica, tās sarunu rezultātā faktiski esam nu pārnu rezultātā vienurkies, kad šis trasējums no vienas virziena varētu būt kāds te, kas noduplē dzelteno līdz tiltam papildus. Televizijas centrs ir gatavi izbūvēt šo te bloku, fabrikas iela, apmetilds, apniecības iela un veidot šo saslēgu. Kas, ko tas pilsētē dod, faktiski dod pilnībā nodrošināt šo te rūpnieciskās teritorijas abās pusēs, apkārt te pakalpojumi un arī faktiski to teritoriju, ko dod iespēju pieslēgumu punktu attīstīt arī ko teritoriju. Kopējais garums patiesībā šim te lokam ir 2,5 kilometri. Plus... Nē, tu saki kopējo. Kopējais pilnīgi gadījumā... Tā pirmajā gadījumā bija 6 kilometri, tagad ir... Jādeiks laika cilvēdības līgums, tad ir 9 kilometri. Ar to cilvēku, jā? Ar cilvēku, plus vēl, plus mēs vēl kādīgi galā, mums nav saslēgums parkiem, pie kuriem mums beidzās kanalizācija, mēs kādīgi kūdīgas ielas rekonstrukcijas laikā. Nu, tas 317 atzīmē, jā? Jā, tieši tā. Kopējais gadījums 9 kilometri tādā gadījumā. 9 kilometri? 9 kilometri, jā. Cik no tā dzeltenā ir šobrīd ielikts jau? No tā dzeltenā, kā te iezīmēts ir, ielikts, respektīvi, mums ir jābūvē visu no jauna. Pēc fabrikas ielas mums ir apka, faktiski kritas ir izbūvēts, bet ilti šķērsojums ir izbūvēts ar kristi zilēs. Bet viņi pa zilo neiet? No, ja mēs slēdzam satarbības līgumu, mēs atvejām pa zilo, mēs, protams, to ne... A to dzeltenojas iezīmēs pa citu nevis? Nu, dzeltenojas būtu tajā gadījumā, ja mums nekā nebūtu. Tad bija tas uzdevums, ka nekā nav, viņiem jāiet. Un pa zilo, ja viņi pēc tam ir? Tādā gadījumā... Cik tas kopā ir tas, no tās ākas 483, kur atzīme sākotnējā pārmetā, un līdz par centram, ieskaitot, tad pa zilo, pa sarkano, pa... zilo un kas tur zaļojas vēl, cik tas ir kopā. Pats, ko man interesē, cik viņi iet pa esošo trasē? Jā, tas ir redzams patiesībā tā, viens punktā, mūsējā kanalizācija, ko viņi izmanto, ir 2,6 kilometri. No Rīgas līdz tam 2,6 kilometri. Jā, te pirmajā punktā es iedevu to kopējot, ko es teicu 9 kilometri. No tiem no jauna izbūvējam 7,4 kilometri. Un pakvaldības, tā skaitā, viens pat brīvās pārvaldes izbūvētā, tur, teiksim, ir dalītā, ir 2,6 kilometri. Ko viņi arī izmanto? Ko viņi faktiski sadarbības līgumu gadījumā izmantotu. Jā, vienojas, jā. Un tas loks ir 3 kilometri, jā? Un šis loks faktiski ir 2,5 kilometri, viņi mums nodrošina šeit to saslēgumu no kultīgas līdz tornim, kas mums paklaika nav. Tur viņiem faktiski ir jāiet pa cieto segumu kultīgas ielu un ģērķotas ielu ir jāvelkā, jāliek
analizāciju. Tas faktiski mūsu interesi, jo mums pašiem tur tabeles nav, un mums vajadzētu veidot to sastāvumu, tur teguns ir pateikt. Tas ir ļoti svarīgs. Kurā vietā? Centrā, respektīvi mums... Sākarājās, šos visi centrums, ko mēs runājam. Nu jā, ja tas bilance iznāk tā kā pozitīvi, ja protams, uzskata, ka tad pilsētas var atļaut pavis taisnāko, lētāko šim te radio televīzijas centram izdevīgāko virzienu. Es vēl arī esmu ierījās savots informāciju no divos pārvaldes un komunālās pārvaldes, cik tad mēs esam iztērējuši, ko 2,6 kilometru izbūvēja, ir 93 tūkstoši lāti. Nu, tas tā. Tad vēlamies, tad viņi tagad izbūvēja to cik kilometrus ar to cilpu un ar to 317. Ar to cilpu pāri apēdīt. Viņi no jau izbūvēja 6,4. Nē, 6 gan neizmērt. Nu, pītas ir jābūvē viņiem viss. Pītā cilpa jābūvē. Un šis te jābūvē no jau. Jo mums jau, mums nekā nav, mums pēdējā akti pret fabrikas sīju. Mēs faktiski nodrošināt arī ko rūpnieciskā aprūpes teritoriju, pa pustes dāmu iespēju nodrošināt ar ko optiku. Un tālāk arī... Nē, es apmāri, es rēķinu bilanci, es rēķinu bilanci. Tas, kas sakrīt, tas sakrīt. Ja tu runā par to, ka viņi tātad iznāk, ka 2,6 viņi izmanto mūsu un savukārt... Tas papildus loks apēd tilti 3 km, ja? 2,5. 2,5, un tas 317, cik ir tas savienojums centrā? Nu, faktiski mēs iegūtu kaut kāds 2,8 km. Tad 300 metri vai tad centrā? Tā ir ļoti daudz 300 metri. Nu, tie 317 metri. 317 metri. 317 metri. Tie, kas ir skaita, tie ir metri. Tie ir 2,8. Jā. Jo šīnī gan jau priekšsēdēja to, ko jūs to ceļu rādījā, tas, protams, ja viņš tāds būtu, viņš vajadzīgs, bet mums jau faktiski tas taisnākais ceļus arī ir tas, kas mūs interesē, arī kā pilsēti, jo šeit mums tā optika nav. Nē, es runāju par bilanci. Es saprotu, bet varbūt apskatīsim otru krastu, kur tā bilanci. Nu, varcakot, ja mēs ejam ļoti viņu tā teikt pavadā, nu tad tā bilanci tā kā mums iznāk pozitīva. Mēs it kā iegūstam plus 0,2 km. Rezumē, ejot no Rīgas līdz 0,2. Jā, no pārventa, tas ir kreisais krasts. Kreisais krasts, nu, jā, es varēju sagal kritiku, bet faktiski... Nē, tā nav kritika, tā ir... No Torņa, ja iet patiesībā, ja viņi paprasīt no Torņa, faktiski, tad uz Polīgas virziens, kas ir pa pilsētu, tā ir... Andreja iela, Jūras iela, Guldīgas iela un Zvaigļa iela. Ja viņi tā būvētu, ja faktiski tas nebūtu, viņi paprasīgi būvētu, nebūtu viņam jābūvē pa pilsētu 5,1 km. Savukārt to, ko mēs faktiski, par ko ir runa, kad faktiski viņi savu tā no kabeli iegulda sekojot no Torņa, Andreja iela, Jūras iela, tālāk izmantojot, respektīvi, mūsu kabeli kanalizāciju Jaunpilsētas laukumā, kas ir izbūvē, lielajā laukumā vēl arī jābūvē, par laiku apkārtē Pāvila un Kuldīgas ielas stūrī, tālāk viņi izmanto mūsu kabeli kanalizāciju, atnāk līdz augstskolai, pēta posms, mēs prasīsim viņiem būvēt jaunu pa inženieriju, jo caur augstskolu mēs to nevēlsim izmantot. Tālāk ceņu... 221 metrs, jā? Jā. Tālāk ir atkal mūsu kanalizācija par ceņu jau. Un tālāk jau faktiski no Hīte ceņu un Rīņģielas krustojumu tālāk aiziet viņa izbūvē kanalizāciju, ko mēs virzam par Rīņģielu. Tālāk, kad piedzīvojam parku. Te ir gan Rīņģiela, no Hērsēm te ir rūpnieciskā apbūva. To cilvāru viņi jātais, vai ne? Ko te? Jā. Nu, ko viņi nebija pasākotnē gatavi, bet divdien atpakaļ un piekrit, ko es sacīju, faktiski viņi ir gatavi iet līdz lidos.
Līdzlidos, lai tādējāt faktiski viņi pārmēr arī Kvīste, Buker, Malvor, kas jau arī svarīgi aiziet līdzlidos, lai pat tālāk viņi iznāk kārā uz Zvaigņu, pa Zvaigņu, un tad mēs viņus vēl novirzam gar Selgu, bez tam atpakaļ. Arī mūsu teritorijas faktiski ar Republīto, kā? Mums ir palīdzis. Jo svarīgi, te patiesībā, ka viss lielais zemes gabals, viss mūsējais pārvaldības īpakums, un faktiski tur tā izmanto, ka nu, kur tur ir sēli tikai tā, bet tur viss vēl neattīstīja teritoriju nākotnē, attīstot šo teritoriju, kā te interesanti. Nu, šitā cilvēka, protams, ir nopietni cilvēki un būtiski cilvēki. Tādējās faktiski mēs nosakām. Cik pa jauno viņi iet, tad? Pa jauno faktiski tā. Tas, ko mums vajag, nevis par taisno, nevis par to dzelteno, bet par to... Ja mēs vienojamies, tad patiesībā tie 2,1 punkts ir 8,1 plus vēl 1,7. Nu, faktiski tie 10 km. Ņemot vērā, ka tā ir schēma tikai, tad jau projektējot, bet tie varētu 10 km. Un kas tad netiek atmīnās no mūsu vēlmēm? Nu, bija variants tāds... Super. Manuprāt, ka tā rūpniecības jau būtu svarīga. Jā, sādzverams. Mans priešlikums tāds, vēl to, ko Jānis saka. Tu rūpniecības jau pieliekam klāt un esam vienojušies. Jo sākotnē mēs te runājām par tempā lielā robežielu lietu. Bet te robežielā... To mēs brīvos varīgi. Es domāju, ka tas mazāk svarīgs nekā šī. Bet te mums ir reāli ražošanī. Bet te robežielā mēs ieliksim, mēs nākamā gadā robežielu taisam, mēs paši cauros ieliksim. Mēs paši taisam, tas nav izmaksas. Tas nav liels. Tas nav tā, ka viņiem jārūk un jātielinās. Jā, jā. Jo mēs nav to būvēsim un ieliksim. Vien nav. Tagad, vai nu vairāk saulos, tas būtu vislabākais kompromiss, ko mēs varētu tā teikt. Es apgalvētu. Nu, tad faktiski mēs būsim no sasniegušu visu, patiesībā, ko mēs sākot. Kolēģi, kāds domas lūdzu? Atbrāks. Jā, ar to jāpublicīt papildus. Jā. Jā? Bet nu, tas svarīgi, ko tad laikam tā digitālais centrs, ko tā pirmā persona mūsu... Plantalsi? Jā. Grūti neatbalstīt, bet kas no līgums liek, jo tur ir ļoti svarīgi atrunāt, respektīvi tos ņemot vērāk, un reāli pa gadiem, jā, tad būtu svarīgi, lai nav tā, ka viņi kaut ko izbūvēja, beigās nolas no savām saistībām, tur vajadzētu arī kaut kādu atkāpšanās sūdu nalu, ko es iestrādāt. Nē, nē, nē. Jā, vai nav esi pa visu šo te, jo šogad viņi izdarīs nu, kaut kādu daļu tikai, te jau arī daudz inspekcijas. Nē, nē, tad mēs viņiem, tad mēs viņu kabeli, tad viņiem nocirdīsim, un lai viņi iesālas ar savām caurulēm. Nē, nē, nu līgums jābūt nopietns. A, kas būtu sadarbības partners viņiem? Digitālais jeb komunālais? Kā bilancē tā, tā ir tagadējais? Viss tavā bilancē? Nē, Jā. Jūs tikai pasūtīties, nu, funkcijas veicat, jā. Nu, tā jau jums jābūt, kam jākrāmējas. Nu, tikai tur juridiski noformējat, jo šodien ir viena valdība, arī cita valdība. Arī. Ieliks tur kādu pridurnu sprūģu tajā satiksim ministrā amatā. Arī tur mokies pēc tam arī. Jā, tad vēl, ja mēs slēdzam līgumu, tad mēs kaut kad nebūvējam ambējālā. Mums budžetā bija, policija bija nauda, faktiski būvēt kabeli, mums tā bija kameras, bet tad mēs faktiski to pārbūvējam uz nākumu, bet mēs nauda. Protams. Ok, kolēģi. Labi. Paldies. Domēc, jā. Jā. Mums ir tas pārbūvēšu projekts, ko digitāls nebūs iesniedz. Tur mums gāja no dzēņa ielas uz piedzīmēm pārtas kabeles. Protams, ka jāpiedāvā kaut kāds alternatīvs, ko mēs aizdarbojam pārobežā. Ja mēs novīnu nestiem, tad viņu atbalstītas tur jāsaka to. Nu, te jau nav apendicīti, un nekur tev nav iekšā šitie te. Milzīgi smaga konkurence, ko tieši par tiem projektiem. Nu, bet piedāvāt jau labi. Nu, jums jau bija tie pieslēgumi, nekas melnī, tas ir palikt žārpusē. Iesaka to, ja priekšu mēs. Sagatavot to citus, jā? Kad tev būs gatavi? Nu, šobrīd vai jāgatavot, jo ir iesniegts izvērtēšanai tas projekta konkursā šis pieteikums. A, tur termiņi beigšies? Nu, iesniegts jau ir, tagad novembrī notiks vērtēšanai. Iesniegts jau ir, jā? Jā. Un vairs neko tur termiņi garā iesniegšanas? Jā, viss jau ir iesniegts. Pēc tam mēs tam varēsim grozīt, ja mums apmainās. Jā, ja mums atbalstīs, tam mēs tur iedrīsim. Nu, skaidrs. Nu, paldies Dievam, tas mums vairs notiks svarīgi. Labi, ja tas tā ir. Labi, paldies, kolēģi, šis jautājums visiem. Paldies, uzredzi. Par mūzikas vidusskolas ēkām atzīmēja valsts mūzikas vidusskola.
Labdien! Labdien! Kā mēs to jautājumu skatām, kur mēs vienu kaut kas? Labi, tika ziņot. Labi, tur. Mēs kopā jums kaut kā mēs dodam līdz ansamblī vai kādam priekšrodu. Tomēr mums ir solo pamatā. Labi. Es ar to būs pirmais solis, jā? Labi. Kur esi mācījies? Kur esmu mācījies? Jums ir nav? Nav, bet... Protams, gatavējās. Jā. Labi, lūdzu. Tā tad ir saņemts par mūzikas skolas ēks vizuālās apsekošanas akts, ko ir pasūtījuši valsts nekustamības un apsekošanas aktā praktiski ir konstatēts diezgan būtisks problēmas ēkām Kuģinieku ielā 2 un Pils ielā 38, kurās izvietots mūzikas vidusskolas tēlpus. Runājot par Kuģinieku 2 apsakošanas aktā minēts, ka neapmierinošā stāvoklī atrodas ēkas pamati, nesošās iekšējās ārējās sienas, jumts segums, logi, durvis, vārti, grīdas segumi un ārējā apdara. Ēka kopumā ir novērtēta kā neapmierinošā tehniskā stāvoklī esoša, tā neatbilst ugunsdrošības prasībām un energoefektivitātes un citām praktiski ēka ir slikā stāvoklī. Varbūt tu bildes lielā skaitā, varbūt visas nevajag, bet tu vien izeja cauri bildē, bet pievēl stāvē var redzēt. Jā? Jūs mārbūs. Nu, pierauc klāt, kura tā vieta un kāda problēma var redzēt. Tā šis ir ārsienas. Nesanāk, ja? Nu, šis ir ārsienas, tā tad ir ievērojams plājas, uz viņām uzlikts mārkas. Un siena paliek. Paldies. Uz plājasām uzlikts ir mārkas. Pagājušajā gadā valsts nekustamo īpašumu un uzlikts viena mārka ir ieplēsājusi. Augšējā, ja? Un apakšējā? Tur, man liekas, ka bija augšējā, ja. Tā ir trešā, un neredzēt traukstā. Tātad viņi ir ieplēsājusi, un pēc būtības tas stāvoklis ir neapmierinošs. Viņš turpin paslidināties. Turpin paslidināties, jā, pamatīgi. Jā, tālāk, ne tālāk. Tas ir nu tā pati siena. Tas ir pagraps. Kas tur jums pārsegumi, un tur šajā gadījumā arī ir neapmierinoši, tas tehniski ir stāvoklis konstatēts apsekojumā. Bojot hidroizolāciju? Nu, gan hidroizolācija. Bojot sienās? Gan paša nestspēja ir netiek nodrošināties arī pārsegumi. Nu, tas ir galvenais, nestspēja. Jā. Jā, hidroizolācija, tas ir slikti, bet nespēja, tas ir jau, tas uzreiz saistīts ar visu māku, vai ne? Tas jau no tā māku. Nu jā, tas ir atsim bojā, ar to jau arī smiknums tiek iekšā. Nu, ar to kādu arī pamatu, kur kustās. Pamats, vai ne? Nu jā. Tā tālāk? Tāpat tās būtiski ir apmetums, ir saplēsājis, tās līnijas ir plēsis. Sarkanās līnijas. Jā, sarkanās, jā, kas tur. Iezīmēts praktiski visā skolā. Varbūt kādā atsevišķā telpā nav, bet nu, tās plājas visur, tad ir iespējams, ka varētu arī kaut kādu apmetumu nokrist. Apdraudīt kādu veselību. Jā, tālāk. Jumta bojāja, tas ir tas, ko pieminēja par jumta segumu, ka jumta segums ir bojāts, viņš netur atmosfēras nokrišanas, tātad ūdens sūcās cauri, nokrīstas uz pārsegumiem, uz sienām, un nu, tas attiecīgi arī bojā nespēja noturību un
rezultātā. Ja, to visu redzēt arī bildēs. Jā, tālāk. Arī tas pats tur. Arī plaisas. Vīdrums plaisas. Bēniņos? Bēniņos. Arī attiecīgi no mitruma ir bojās gan tās pārsegumu sijas, kas tur ir izvietot izolāciju, siltumu izolāciju. Arī netiek nodrošināt attiecīgi. Praktiski stāvu, kas ir bēniņos. Jā, par balkoniem. Balkona skaitās daļēni apvienošā stāvoklī. Viņus nedrīkst eksploatēt. Jā, no robežo, lai no viņiem neatdalās kaut kādas apmetumi. Jā, no robežo. Tas ir nedrīkst lai stāvoklī. Pašās ir balkoniem, ja balkoni jāievinžot. Pirmkārt nedrīkst laist neviem uz balkonu, tad ir jāslēdz izējus balkonu. Un pa kuģinieku ielu arī tajā apsakojumā ir rakstīts, ka kuģinieku ielas šī mūzikas vidusskolas puse būtu jāslēdz ietverbūt. Jānorobežo vai jāslēdz pilnībā, lai tur neviens nestaigā. Var atdalīties gan kaut kādu fasādes fragmentu, gan tāpat tās un balkoniem apmetums. Tas ir tajā atzīmumā minēts. Jā. Jumta paša konstrukcija, nesošā konstrukcija skaidās apmierinošā stāvoklī, bet nu par cik tas jumta segums ir bojāts, nu tad tas ir laika jautājums, kad arī tā konstrukcija tiks sabojāta no atmosfēras iedarbiem vietus un tam līdzīgi. Nu jumta seguma reku ir tiem daudz, ka jau saprīs. Nu jā, tas ir pie seguma. Dēļ klājas, uz kur viņš stiprinās, tas ir bojāts, jā, nu, paši nesošā konstrukcijas pāris, vēl skaitās apmierni. Nu, jā, bet tas teikums jumta atbalsta konstrukcijas vietām iesēdušās kopā ar pārslogoto un deformēto trešā stāvu pārsegumu. Nu, jau uzskatīs kārtīgs, ka tas ir jāizies, to pieskara visu sienu un visiem bērniem. Nu, tieši tā, tāpēc jau ir klāpējis neapvienošies. Jā. Tālāk? Tā, nu, droši vien, ka pietiks par to kuģinieku tīvi, ja? Nu, jā. Arī, teiksim, tajā apsakojumā ir rakstīts, tas slēdzēns kopumā ir tāds, ka pieļaujama eksploatācija, bet ar atsevišķiem ierobežojumiem tas ir lielākā daļa no šeit pieminētajām lietām jāsakārta. Un tad viņus varētu eksploatēt, un tā ir. Tā rekomendācijās ir tas certificētais speciālists rakstīs. Tā, pils 28. Nu, ko ir tie secinājumi bieži aprakstītas, tas ir pietiņš, kas jau Tātad pilsiela 38. Šī gadījumā pilsielā 38 situācija ir nedaudz savādāka. Šeit pamati un arējās nesošās sienas ir apmierinošā stāvoklī. Tieši nestspēja. Šeit vairāk problēmas ir un daudz būtiskāks ar pārsegumiem tieši, kur trešā stāva pārsegums ir avārijas stāvoklī. Pārējie pārsegumi ir neapmierinošā stāvoklī. Par to avārijas stāvoklī, tas tā kā būtu būtiskākais. Jā, tad trešās stāvu pārsegums, tās telpas nedrīkst eksploatēt, tās ir aizliegts eksploatēt. Manuprāt, nevar eksploatēt arī attiecīgi pirmā un otrā stāvu telpas zem. Attiecīgās kas viņas var iebrukt vai kas viņas var iebrukt? Jā, viņas jau arī stāvoklī, viņas var iebrukt. Viņas ir deformējušās izliec ir virsnormatīvā izliec. Reāli ir nopietni. Nav arī stāvoklis reāli tā konstrukcija. Viņas var sabrukt. Jā. Tas ir par pārsegumiem.
uz tiem, respektīvi arī virs tām telpām, no pārsegumiem vēl ir stiprināts jumta nesošā konstrukcija. Viņi nav pareizi nostiprināti uz sienām, bet viņi uz pārsegumu stiprināti. Nu, tāpēc jau viņš ir tāds. Jā, nopies lodzi būs ziemas sniegs, nu, prognozēt nekonār, jā. Jā, skaidrs. Nu, nu, citi tur problēmas, kuras jums segums konstrukcija. Daudz griezošas, jā, bet būtisks. Bet jā, nu, te praktiski jau arī tas paši plaisis ir saplaisājuši apdari. Jā. Grīdz, segumu, logi, durvis. Skaidrs. Labi, nu, te kolēģi arī, te ir arī kaut kādi 15 punkti. Ir apbēdīgiem secinājumiem. Nu? Nokonstatējām. Nu, ne mēs, bet eksperti nokonstatējām. Eksperti nokonstatējām. Principā eksplotēt nedrīkst. Kas tālāk? Nu, eksplotēt nedrīkst, bet ieteikt nu, ar attiecīgiem uzlabojumiem. Nezinu, jā, nu, manuprāt, viņas nedrīkst eksplotēt vispār. Ko tad? Tas abas ēras. Nu, es tā domāju, kamēr nav veikti uzlabojumi, kas šeit ir minēti, nu, kurš var garantēt to drošību, un šī gadījumā arī... Ja kāds kaut kur sāk brukt, vai nesabrukt pārējais? Jā, un šī gadījumā arī valsts nekustamie īpašumi ir apsaimniekošanas lietošanas līgumā visa atbildība novēluši uz Ventspils mūzikas vidus skolu. Viņi no sejiem ir noņēmuši pilnībā atbildību īstenībā parakstot līgumu tajā kaut kādā 2010. Gadā, kur uzlikuši visu atbildību uz mūzikas skolu. Lai gan pēc būtības finanšu ministri ir īpašnieks ēkam un apsaimniekot valsts nekustamiem īpašumiem ir uzdevots. Viņi ir deliģējuši to tālāk. Nebija variants. Kā nebija variants? Nu, pagad, nu, ēkas, jūs esat lietot, jā. Ēkas īpašnieks ir ēkas īpašnieks, nu kā? Viņam jāizīrē tehniskās, tehniski normatīvā atbilstoša ēka. Attiecīgās funkcijas veikšanā. Pie tam attiecības vienā pusē valsts un otrā pusē valsts. Nu, tā situācija ir, jā. Nu, tagad būs līgums jāpārstādās, tā, ka tas beidzās un tad mēs... Kad beidzas? 12. Tagad, nu, anāk šogad. Šī gada beidzās, janvārī. Šogad beidzās? Jā, janvārī beidzās. Nu, vai tu nepatarsi neko? Lai viņi tev iedot tehniskā kārtība esošu māju? No sanitārijas, būvniecības... Uzdrošības, jā. Iedot. Puķinieku ielu divu vēl var pieminēt to, kad ir valsts nekustamie īpašumi šobrīd ir izstrādājuši fasādu renovācijas, restaurācijas skiču projektu iesnieguši un saskaņojuši arhitektūras nodaļā. Šobrīd notiek darbs pie tehniskā projekta par Puķinieku divu. Fasādes? Nu, fasādes tas ir arī pamatu, ir iekļauti. Būtiski konstruktīvi uzlabojumi. Ieskaidot arī tur, kur izliekušies, tur ir? Kur? Visas, respektīvi visas nesokās konstrukcijas, sākot tā pamatiem, viņam tur ļoti interesants pamats stiprinājums, tur viss ietos mūsējais jārauk nosk, viss jārauk vaļā, tur ir būtis tinoši iegūlīgi. Tāds skiču projekts ir iztaisīts. Jā, kādi jēkterēms to nav. Jā. Bet tas ir tikai projekts, jo Kā mēs atceramies faktiski... Bet tehniskais projekts? Skiču projekts. Cik gads jau mēs runājam par to, ka jāvērtē, jāizstrādā, tas vēl neko nenozīmē, ko ir skiču projekts tikai. Nu būs tehniskais, pēc tam iepirkuma tā tālāk, ir reāli bērni, tevis katru dienu uzstrādā bērni, katru dienu bērni jāeksportā. Tas ir tikai kuģinīgi gadījumi? Tikai kuģinīgi gadījumi, jā. Pilsnīgs tas nav. Tas nevisim. Nav viņas visu. Tā par izcināt vienu, nerisinot otru, tas jau vienots kompleks izmantošanas vedot. Jā. Nu, ko mēs varam līdzēt? Es nezinu, es domāju, ka ir nepieciešams varētu būt uzrunāt attiecīgās abas ministrijas par faktisko stāvokli. Finanšu ministriju? Finanšu ministrija ir īpašnieks, kultūras ministrija ir mūzikas skolas, saprotu kurētāji. Lai viņi meklē risinājumu, kur izvietot kādās telpās mūzikas skolu bērnus, lai viņas būtu drošas un izmantojums, manuprāt.
Nu, jāsaka gan, ka mēs par to tēmu esam runājuši gan ar ministru prezidentu Alvidu Brouski, gan ar kultūras ministru, nu jau bijušo, Sarmiju Bēleti, un bijušo ministru, tagad kas aizgāja? Jaunzemi Gremdi. Jaunzemi Gremdi, nu arī pirms tāma ministru, Daldari. Un arī tur ir vienošanās par principā, par vicinājumu, nu, ar LRT tur bija tukša vieta, kur, bet nu jā, jāmazam Gremdi un ar to Daldari tur ir vienošanās, ka būvē mūzikas vidusskola kopā ar koncertzāli un to jau tematisināt savādāk. Jā, un, jo tās ēkas jau viņas jau nav piemērotas, viņas jau ir neracionālas, tur ir lieli koridori, viņas neizmantojumas un lielas klases, kur pa vienam māca mūziku, tur jau nav vajadzīgi tik liela klase vēl. Bet, diemžēl, kamēr vilks nav aitās, tikmēr suni nebaro, kā jau tas mūsu. Ko mēs darām? Ko tu domā darīt? Tu skatāt pilnīgi pēc? Jā, nu es rakstīju, bija uzrakstījumi iestēju to, kad es lūdzu pie domu, dzīvās pie domas palīdzu ēkām piešķirt, tad attiecīgi no jūs tā piedāvājumu. Par visām īres maksām, ka būs pieaugums izmaksās visās, nu, tas, ka ir, kuras īrēša telpas, iespējams. Katrā ziņā priecīgi viņi nav, bet es to pēc jūsu lēmumu satiecības arī rakstu par vēlāk. Ministrijā. A citur parādīt vajadzību? Nu, būtībā nedaudz pār pa tūsot, bet tie kvadrātmetri neizsaka to galveno, tas telpu skaits būtībās. Vajadzīgas daudz un mazīgas daudz. Jā. Nu, tā lieta ir kāda. Nu, ir krieviem tās teica, ieķiču boļie pastajāna čia vremi. Mēs izvietosim viņu berzēs rokas. Tas jau viss kārtīgi. Nu, neatbilst tur tā, nu, bet jūs saprotiet, tur valstī ir daudz, kas neatbilst. Mums ir citas problēmas. Nu, tur jātiedbojas par atļaujām un vēl kaut kas. Es domāju, ka tas ir tāds slikts stāsts. Tur jābūt ir tā, ka ir cits radikāls risinājums, ja? Un tad ir skaidrs tas terminēts un viss un tā. Tā to var skatīt, bet ja ne tā, tad es domāju, ka par to nav jēga skatīt. Jo tad 21. Gadsimta mūzikas vidusskolā un būs kaut kādā pažobelēs, tur izvietos kaut kur. Nav arī nav, nē, nu var jau vienā vietā pagrabā, otrā vietā pagrabā, trešā vietā pagrabā mūs mūzikas vidusskola, nu kā, ap Dievs. Es atceros, mēs pēc otrā pasaules kara zemīcās dzīvojam, nu, ka mēs tagad nevar dzīvot. Mūzikas spēlē, nu klavieris no būt zemīcā nav labi, kuriet, jā. Stemlē, ko? Nav slikums, bet stabils, vai ne? Stabils, kā? Plus 8, plus 8, plus 4 vēl labāk. Jā, labi. Tā, tev viss, jā? Man viss. Man ir tev. Ko darām? Nu, ko, man liekas, vajadzētu atkārtot un griezties pie... Nu, jāsaka, ar ministru prezidentu, varbūt Vilks un šitiem. Un, nu, valsts sekretārs, protams, ministrijā. Nu, un vienlaicīgi vajadzētu pastīties, kas vispār mums ir. Ir kaut kas vai nav? Par mums jāstrādā, jā. Ko? Padomā, tad Jā, nekustamības. Jūs ļoti rezolūcija vienas to iesniegt no mūzikas skolas, kad skolas priekšlikums ir tāds. Jā. Un tā mēs varētu paskatīt, ko? Citi jau vajag laiku, lai tu to būtu? Mums šobrīd ir tikai laikas, 1929, mēs tur projektējām. Tur ir daudz smadas traukas, bet uz laiku tikai, ne? Nevar paskatīt, Nē, nu tas nevajag. Līdz jaunam gadam jau tas nav risinājums, kur jau var līdz pavasarī. Nu vienalga, tad uzraksti rakstiski un viss punkts. Bet tur tajā aizpilē priminēt, jā, apjūmi ir tādi vajadzīgi. Nē, apjūmi nav.
tu tajā minēsi tikai par to, ka mums elektris zāles patēr, man ir izlikt ievietot tajā ziņā, man tieši tās stundas, kas notiek tās nodarbības zāles, kas notiek. Nu tā man pieeja. Tu vajadzēji būt runāji par visu mācību iestādes pārvietošanu stadionu? Nu kā, nu tagad, visu pastiekināsim? Būtībā no viņas lēdzien, ja jūs dodiet tādu lēdzien, ka vispār nevar eksploatēt, tad attiecīgi. Nu kā, eksploatēt zēku, kur trešais, otrais un pirmais stāvs var iebrukt. Nu pagad, nu mīļie cilvēki, jā. Tā, kur var garantēt, ka tur kāda siena pakaļņēsies, tu uzņemsies uz sevi atbildību. Šodien tur notiek intensīva godāba, es jau par to ziņāju, ļoti interesanta lieta notiek. No Rīgas nekustamajiem īpašajiem tiek atrasts Rusas, un no Liepājas nekustamajiem īpašajiem Rīgā tagad studēs pāris 2038 nesošo video sienu. Ja mēs domājam, ka pašvaldībā jau produrs mums ir jāpaukas viedoklis, bet manuprāt, ka tev, kas ir tiek atbild, tev ļoti kategoriski aiestājas, nevis vienkārši jāuzrakst vēstuli, kad pakvaldība varbūt iedalīs tēlus, jums tas kaut ko papildus maksās, tas viņi faktiski nekur nedēļ, jo faktiski tiek atbildība paklājības tevīm, pat tiem bērniem, kas tur mācās, tur kategoriski norādīt. Tur jau arī ne jau mēs pakvaldība, ja teiksim, ka nevar, to jau ir izlasīt, ka nevar, tie jau viss ir uzrakstīts, to ir īpašnieks pasūtījis faktiski, tu iepazīstoties pasaku. Nu, mēs tur neko, kas tas ir, nu, mēs to nevaru, kā es varu nodrošināt. Tā ir jūsu 100% atbildība, jo, ka mēs tikāmies ar valsts nekustamiem īpašniekiem, mēs tikāmies kaut kādā, manuprāt, aprīļa maijā, mēs jau to norādījām, tur jau bija arī konkrēti solījumi, tur bija valsts priekšsēdētājs. Es tā vietā tādu līgumu laustu un pateiktu, ka nē, dodat man citas telpas, jo tavs uzdevums ir nodrošināt mūzikas vidusskolas funkcionēšanu kā mācību iestādes, nevis nodarboties ar nekustamā īpašuma tur eksploatāciju. Tā nav tava problēma. Jā. Un tādēļ tas jautājums jāstāk sadarbi, tur iebrauksī, nu, bebīgās, a kas, ko, a kurš tad, a kurš no jums grib, lai jūsu bērni tur mācītos un riskētu kaut ko, ko, tā nevar būt. Un tā ir no valsts dižanēka bezdarbīlība. Lecīgums, tad vienalga, nu, tad tu cik laikā laikā tad ti iedos kaut ko? Tāpēc nāk šī nedēļa, jā? Jā, labi. Iznedēļas beigām, ja? Jā. Jā, un tad mēs piezīsimies tie priekšlīgi. Kas vēl kā priekšlīgi? Divi. Šo, viss. Kurš mēs vēl vēstījums? Domas vārdā mēs arī rakstām vēstījums. Domas duši, jā. Andris ir uzrakstīt savu vēstījumu. Andris savu, tev savu, tev pilnīgi. Un es saku, tu paskaties to līgumu, ja? Nu, Dievs pasaka, nekad nevarēs šitās teikt. Tad vēstījumu mēs saprot, ka... Jūtis tad vajag, jā, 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 to aktu, ka lasa, nu, tur iznāk tā, nu, jā, nu, tur kaut kas tur, bet jāskatās jau kopā, kā tu pareizi sapu, tu skaidrs, ka nevar, un viss, jā, un mēs aicinājam, lai šajā budžetā 1 miljonu Latvijas dala, lai var uzraisīt līdz galam tehnisko projektu, nu, tā, bet, nu, diemžēl, diemžēl, nu, neuzskat, vajadzīgi, ka mācība iestādī jānodrošina ar, ar normālām telpām, tā laudība. Tā, labi, paldies. Paldies visiem, kas uzaicināt šo jautājumu. Tā, par minikāns tematisko parku. Viljāni 2015. Lūdzu. Daika zinu, jā? Lūdzu. Jā, mēs esam saņēmuši, vēstuli no Vilandas pilsētas mēra ar uzaicinājumu piedalīties tādā startautiskā projektā Mini Hanza. Šis projekts, mēs mēģināsim ieslēgties YouTube'ā, un tur var redzēt, kā šis projekts izskatās. Tātad ir iecere, ka Vīlandes pilsētā tiek veidots liels parks, 3700 kvadrātmetru platībā, kurā tiek izstādīts, man atslēgvārds tev ir arī atslēgvārds. Jā.
kurā tiek eksponētas visas Hanzas pilsētas. Katrai Hanzas pilsētai tiek atvēlēts apļveidu vai ovālu veidu laukums, kurā parādās kāda raksturīga šī pilsētas ikona, kas saistīta ar Hanzas laikmetu. Un šo parku var izstaigāt, iepazīties ar visām šīm pilsētām. Un šis te projekts ir starptautiski apspriests. Jā, Minihāns teica, ka šis ir, tātad, nu šeit mūsu YouTube'ā mēs varam redzēt to viņa ieceri, kas ir, šai iecerē bija konkurss, kurā... Kurā uzvarēja šī te ideja, tātad šeit var redzēt, kā izskatās šie apļi. Te ir tāda kā upe pa vidu, ūdens, un centrā ir arka, un tad vajag sakot šo te visu teritoriju var izstaigāt un iepazīties ar visu Hanzas pilsētu klāstu. Tātad termiņš bija 1. oktobris, bet nu, droši vien, ka tas varbūt arī vēlāk, kad ir jādod nu, uzaicinātajām partnerim piekrišanu, vai mēs vēlamies vai nevēlamies iesaistīties šādā projektā, kā viņi paredz lielu nu, turistu pieplūdumu un tādu pilsētas dekorējumu. Un tad līdz 15. oktobrim tiek šis jautājums sagatavots un tālāk apspriests Lībekā starptautiskajā šajā Hanzas pilsētu sanāksmē. Un kas attiecās par, es īsti nezinu to mērogu, kāds tas nebija norādīts, kādā šīs te, šie te objekti ir jāizstrādā, bet tā finansējums ir tāds, ka katra pašvaldība, vai katra pilsēta, kur piedalās šajā projektā, finansē šīs te atpazīstamās Hanzas pilsētas ikonu, kādu sēkas maketu, un uzturēšanas izdevumi, man liekas, ka bija 200 eiro gadā, kas ir, kur ietilps, kurā, jā, 200 eiro gadā, kur ietilpst tātad šī Vīlandes pilsēta atbild par drošību, par apsardzi, par eksploatācijas izdevumiem. Un tas arī būtībā ir viss un jautājums ir, vai mēs šajā projektā piedalāmies vai arī nepiedalāmies. Un ja mēs, teiksim, lemjam par to, ka mēs iesaistamies šajā Hanzas parka, mini Hanzas parka izveidē un programmā, tad no mūsu puses piedāvājums ir, kā šo te pilsētas atpazīstamības modeli ievietot Livonijas ordeņu pie. Bet tas, protams, ir attīstības komisijas jautājums, un tas nav vairāk APN jautājums. Mēs no savas puses uzskatām, ka iespējams, ka būtu pareizi piedalīties, jo ja mēs paliekam ārpus šiem Hanzas pilsētām, tas laikam nebūtu pareizi, bet vai tur piedalīsies visas Hanzas pilsētas, par to man arī ir tāds liels šaubas. Jā, paldies. Lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi? Rīt. Jā, lūdzu. A kur plānā tas paredzēts ir vienos? Tur pilskalns tāds graznājums ir. Nu, to es nemāku pateikt. Tas nav norādīts. Es saprotu, ka kaut kur pilsētas centrā, bet kur tā vieta, to es tiešām iedzīju. Karte nav jādzīst. Nē, karte nav, un ir tikai tas, ko es izstāstīju gan no šīs vēstules, gan no šī anglistā apraksta, gan arī tas, kur mēs norāda YouTube'ā, kur mēs varam apskatīties, kas tas tāds ir un kā šī ieceri izskatās. Tie modeļi ir 1 vai 25 paredzētas. Ja, es tā kā... Cīnēs klases piedzīvumu parkā, kāds tur ir mums, kas zina? No galvas nepateikšu, man ar to neatceries. Jā, šeit rakstīts 1 pret 25. Es esmu kaut kur palaidus garām, vai arī vienkārši pirms uz visu sēdā. Jā, saprast, jā. Nu, tur jau bija tie cilvēki, nu, tajā filmiņā tie cilvēki bija parādīti, jā.
Tā kā, nu, zem cilvēku līmeni to, kas tāds caušmērā. Tas apmēram tā kā mums līdzīgi. Apmēram, jā, droši vien. Nu, šitāds vēl ir daudzās vietās. Nu, ne Hanza pilsēs, bet nu kaut kas cits. Nu, visur Itālijā, jā, jā. Šur visur nav šīs kas jaunas. Cik viņš varētu būt dzīvot spējīgs, to nezinām. Jā, ka pavisam ir, teiksim, tik un tik tie laukumi paredzēti visām tām Hanza pilsētām. Jā, bet vai tas vispār tur puses piedalās, puses nepiedalās. Par to jau es arī teicu. Viņš būs, nebūs, jo tad jau jēgari zūd, ja nezinu īsti... to kopīgo apjomu. Nu jā, nu, bet ar kaut ko viņiem ir jāsāk. Nu, viņiem ir jāsāk ar uzveicinājumu, ar aptāvi, kur, tieksim, piedalās, kur nepiedalās. Un tie eksploatācijas izdevumi jau nav lieli, bet, lai tādu ļoti stabilu maketu uzbūvētu, ja, tad tie, protams, ir izdevumi, ja, tur jau jābūt. Piekam arī nav nekādas norādes, ne par materiāliem, ne par detalizāciju, ja, vai tonalitāti, vai kas tam līdzīgs, ja. Droši vien tas vēlāk viss parādītos, ja? Jo pats šis parks ir paredzēts atklāt, ja nemaldos, 2015. Gadā, tā kā vēl laika ir, un tā kā šis ir tas sākums. Jā, labi, paldies. Man bija viens jādara, vai arī kāda dalības maksa, kur ir paredzēta? Nē, nu es jau teicu par maksām, 200 eiro gadā, un jāuztaisa maketes. Pašiem jāuztaisa šī maketes izvērta. Vairāk šobrīd nekas nav teikt. Parasti ir tā, ka nu, nu, nezinu, kā viņi lems tālāk, varbūt kaut kas tur parādīsies, bet tas ir šī sākuma stadijā, ir šāds tas piedāvājums. Jā, vēl uz jautājumu. Kāds būs? Vai mums piedalīties un beidot turismu objektus citās pilsētās? Mums pašiem nav to. Mums piedzīvām parkā. Man es to arī nopietnāka materiāla taisīja tos maketiņus, kas tur ir. Ja, jo tur tie bērni uzbrauc ar to mašīnīgu. Un, diemžēl, viņi tur jau daļa ir stipri cietuši. Jā, viņš vēl varētu papildināt. Un arī vajadzētu. Jā, arī tāda doma bija, ka vajadzētu papildināt, ja tā kā, un tas būtu tiepat Ventspilī, kura tu izbrauc pie mums, nevis uz Viljandi, jā. Paskatīt, kāds tā bija? Tīgā, protams, ir Malačiem, aicinot visus Hanzas pilsētas uzteicīt viņiem turismu objektu samesties un vēl eksploatēt viņu, jā. Vajadzēs tā grību par 10 eiro tēriņu un strīdēties, vai lapas viņi vāc, vai mēs braucam no vienas puses, kas vēl? Nu, ir kā par lapu vākšanu viņa atbild, tas ir tīkts. Ir tā. Arī jā, to varēja tā saprast, ka lapas un putiņus nosvācīs. A, ja viņi gauņu sunīts, kāds tur atstās, kādu čupuru, ko te kas atbild par to? Mūsu tās kastīts jāizver. Jā, labi, ko darām? Bet tu tad tiešām turmam kaut kādu, ja es būtu kaut kāds rīkotais, tas ir nav, es uztaisinu kaut kādu aptauju, cik vismaz procentu vēl daudz uzstartēs, jo ja tur ir zem 50%, tā kā ģēga tā parka. Es... Jā, jā, jā. Vai neviens nepietieksies, tad viņi arī nezinās. Nē, nu, bet vismaz aptauju vēlmi izteikt, nu, bet kā, nu, kaut kādas kārtās, jo kā ģēga šitam pasākumam, ja tur viss tā šaubīsies, viens skatiesies uz otru. A tu piedalīsies, mēs nezinu, mēs arī nezinu, un tā viņš mums tur nomirši. Kolēģi, man liekas, ka vajadzētu mums izdarīt tā, ka mēs viņu varētu aizsūtīt vēstuli, ka mēs, nu, vajadzētu, protams, izlēmt, ka objekts, ja jums ir viens objekts, tad mēs iesakām jums izveidot, nu, kas atvaino Ventspili, tādu un tādu objektu. A viņi? Nu, lai viņi veido, nu, kā, protams, mēs jau savas maketes paštaisam, nu, tad viņi veido, nu, veseli. Viņi jau nemaksā tik dārbi, mēs viņš maksā. Ja šo domu attīstīt, ja piemēram mēs jaunu ielu Viljandi vārdā, un lai viņu uzbūvētu. Jā, jā, pareizi. Labs priežu, ka bija tā viņa kuga. Pareizi, jā. Nē, cik es saprotu, 15. Gadā no vispār no teksta izriet, kad noteikti viņi uzņem šīs startautiskās Hanzas dienas, un kad faktiski to parki arī domās atklāt tieši konkrēti uz šīm Hanzas dienas. Kurš gadsimts tas bija? Kurš gadsimts? 15. Gadā jūs... 16. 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
rociņas. Vigonēs arī. Un kura tad tā nācija ir? Tā kā zem vāciešiem, ne? Nu, ja latviecis ir tās bišķiņ, tad viņš atkļūst vāciets, protams. Bet tikai vāciets, ne? Nu, bet vāciets pa latvieti nekļuva, ne? Gadījās, ka nobruka. Nobruka. Nobruka un kļuva. Nu, jā. Nu, viņi ir mums sarakstos. Pilsoņu sarakstos, tas viss ļoti brīnišķīgi atskoši. Tajā pirmā plāna, viņi ir apstiprināja vēstuli līdz tam 1. Oktobrim, tad viņi savāca visu šo te aktuālo informāciju līdz 15. Un 15. Oktobrī viņi sāk arī to finālu projektu plānošanu. Jā. Nu, ko tas, ka Ventspils bijis kāds pilsēta, tam nav nekādas praktiskas nozīmes šobrīd, ne investīcija piesaistē, ne saimnieciskā darbība, nekādā. Tā ir vēsture, jā, protams, jā, nekas vairāk. Tie laiki, kad ir saimniekoja vācieši, tā kā ir pagājuši arī, paldies dienas, ārbūti, ne? Mēs varam sniegt konsultācijas, ja viņiem problēmas autoriski un precīzi izveidot. Jā. Pils maketi, kur ir savā. Bet tas ir viņa turisa mobilis. Kurš tāpēc ir precīzi, kas nav mūsu turisa mobilis. Jā. Mūsu pēc saviem turistiem, jā. Bet tu varbūt, varbūt tad mēs... Noraidās. Nē, nē, nu, mēs uzrakstam vēstuli. Limonijas ordeņa pils varētu būt, jā. Nu, ka iesakam Limonijas ordeņa pilnu, ka mēs pat autentisku un kā Jānis piedāvāja varētu viņiem palīdzēt. Jā, lai viņiem to kļūdu. Jā, jā. Ja mēs pieminām pilni, tad vēl jāizlēm jautājums, vai tad mēs pievarādām viņu šodienas izskatā, uz kur ir stipri 19. Gadsimta atspiedums, kā mēs saprotam. Vai mēs rādām viņu no tā periodā izskatā, kurš no izpēc materiāliem ir pietiekami labi rekonstruēt. Nu, jūs priešlikums? Nu, es domāju, tad rādīt to veco. Mēs ar to varam... Bet no otras puses, ja mēs domājam par Ventspils atpazīstamību un turistu piesaistīšanu šajienē arī caur to, tātad, ka jārādzas mūsdien. Bet nu tas izlemjams jautājums. Bet tomēr, ne, nu, mēs nevaram viņiem piedāvāt divus variantus, vienu vai trīs. Šodienas. Nu, tad šodienas. Visi par šodien. Jā. Jā. Nu jā, nu tāds objekts ir šodien, nu, tā, tāds kāds viņš ir, bet viņš tagad blakas ir. Ok, tā, jā, nav iebūtu, bet tā, jā, labi, paldies. Tas. Mēs Igauņiem sniegsim lielu konsultatīvu bezmaksas palīdzību. Vai mums vajag uzrakstīt, ka mēs bezmaksas konsultēsim? Jā. Kas to rakstīt? Nu, domā, jā, aizrakstīsim. Par nevistamā īpašumu zvanu ielā divā atsevināšanu lūdzu. Nē, pirms tam. Ko es, kas tu gribi? Ai, es demantu, es jau pārēju, jā. Lūdzu, buku viens, jā. Lūdzu. Protīs, es saņems ieslīgums un nekastam mīkupnieku, lūdzu nojaukt, atbūst par formatīviem aktiem. Lēmums jāpieņem domē, es saņems arī valsts lūdzu pirmdiktu esetības inspekcijas saskaņojumu, ka ir būvniecības iecerēji, kā to pat nosaka, būvniecības likums. Bildinam? Atbūst materiālās. Nu, nu, tu vēsturis skaits? Nā. Inspekcija ir iesvērkusies. Nā. Nā, nā. Štums, kundz? Nē, nu, protams. Tik simpātiski. Skaits. Nu, savu laiku nospiedumus, protams, ir uz viņas. Kāds ir nopiedumus? Nebūtu viņš saglabājums. Nebūtu saglabājums. Jā, lūdzu, kolēģi, domas? Nav cits domas? Nav, paldies, nav cits domas. Tālāk. Par zvanu ielā divā atsevināšana, tad lūdzu. Jā, skēma būtu var uzlikt, lai reiz var norendēties. Zemes gabals atrodas kvartālās ar pils, tirgus, skārģi un zvanu ielā. Par atsvināju, ka iet runa, respektīvi tas plānā redzēt to sakano kontūru, ir saņems iesniegums no blakas nekustām īpašuma īpašnieka ar lūgumu atsvināt pakvaldības īpašumu aizsaukā zemes gabals zvanu ielā 2A. Jāsaka, ka tie zemes gabali tika izveidot un konkrēt zonu 2A, tā mērķi tika izveidots, lai... Atvieno, apakšā ir pilsiela, es saprotu, jā? Jā, apakšā ir pilsiela, jā. Zvanu un tā ir tirgus, jā? Laks ir, tas ir samrots tā jaunā uzbūvētā kantora ēka,
Faktiski viņi arī griežas pie mums ir tādu lūgumu nodot atsunāt. Bet tas būtu pie, atvaino, pie zvanu 2A, 2 vai 2K? Pie zvanu, jā, pie tā zilā tiek pievienots. Tur tam samrodē bija, kur mēs bijām. Ja? Tur, kur mēs bijām samrodē, es vēl gribu tikai atgādināt to, ka faktiski tā sarkanā īpašuma, kur bija savā laikā atradās rajona, mēs mums rajona padomē divas ēkas, samrodiņas nopirku nojauca faktiski, un arī mēs skatoties jau šeit teikt, varbūt citu nedaudz citā sastāvā samrodas skiču projektu un tehnisko projektu mums akceptēšana stāk jau tagad ir uzbūvēt. Mēs arī tā skatījāmies un atļāvām to risinājumu veidot tādu, ka šis zemes gabals funkcionāli viņiem. Faktiski mums vajadzēja visu lietu sakārtot, tagad ir izstrādāt zemes ierīcības projekts, ir uzmērīt zemes gabalu, reģistrēt zemes gramatām varētu uzsākt atsvienākanas procedūru. Komisijai būtu jālēma respektīvi, ka tas nav nepieciešams. Ko tu daļa piedāvā? Atbalstīt. Tiem zvanu divā, ja? Kolēģi? Jā. Visi piepīdi, ja? Visi piepīdi. Jā, visi. Paldies, kolēģi, mēs esam ļoti pēc izstrādājuši. Te liela pakalpā bija, ja? Labi, paldies, jā. Patīkums brīvdienas ir aizdomas, ka varētu atkal sākt nāk augšā sēnes. Esot. Gailes. Pats redzējiet.